Your glass here. Yes. The wood in the back here. Close. Šis bija man kā grāmata, kā bērns, kā arī meklējot bildes. Lapa pēc lapas, pēc vārdu vāks, kas aizvērās tev liekot vilties. Uz palāku nošu papīra, baltu taktu līniju skautas, pilnodas un satika renstelēs un samītas ar zolēm ļaujas. Slediem bāliem stingstošiem pirkstiem spēlē vijola puises uz stūra. Silts smaids viņa sejā. Mājās to gaida viņa mīlošā partitūra. Mnemofobija. Nav saucošs tavs vārds, bet tikai augsti pelni pieskāršies deviņam un gājas bojā aizmirsts viss iepriekšējais, kā bronzā pārvēršas koki un krastus saraudinās ledus laiva, kas iecist balstot. Bet atceries imatras nakts antracīts, pilsētas robežās pārvietojumo vienkāršie veikumi, emigrantu dzīves apstākļi neapmierinoši skatīt 13. Schēmu un melnā dzīvesudraba torta noēdu tavu